Re, viss ēters ir te! Vairāk pašvaldības slēdz līgumus par kapu digitalizāciju. Arī Priekuļu novadā šogad sistematizēta kapu saimniecība iegūstot uzskatām datubāzi, kurā pieejama informācija par apbedījumiem. Kapu digitalizācija atvieglo darbu nevien kapu pārziņiem, bet arī pašvaldībai, kurai nu ir iespēja efektīvāk apsaimniekot kapsētas. Un par šo pieredzi Vidzemes televīzija. Priekuļu novadā ir 5 kapsētas, kur apbedījuma skaits pārsniedz 9000. Pašvaldībās stāsta, ka pēdējos gados iedzīvotāji bieži interesējušies par dzimtas kapiem un konkrētiem apbedījumiem, taču tā kā informācija par apglabātajiem bija pieejama vien kapu grāmatā un bieži vien nepilnīga, īpaši vecajos kapos. Pirms 2 gadiem pašvaldība noslēdza līgumu par kapu digitalizāciju, lai sakārtotu un sistematizētu kapu saimniecību. Vispirms uzmēra esošo situāciju. Tad, kad tas viss ir izdarīts, tad viņi katru kapa vietiņu inventarizē, nofotografē pieminekļus, ja ir, un izpēta, kas tur guļ. Viņi, protams, meklē, kas ir uz pieminekļiem, tad visām kapu grāmatām, no kapu uzraugiem, un vāc informāciju visās iespējamās vietās. Sistematizētā informācija uzskatām redzam nevien papīra formātā, bet pieejama arī elektroniski datubāzē, kas nepārtraukti tiek papildināta un precizēta. Priekuļu novada pašvaldībā norāda liels ieguvums, ka apzināts arī senās kapavietas, kurām veikti virsabedījumi pat 4 kārtās. Turklāt pēc kapsēta digitalizācijas atklāti vairāku sabiedrībā pazīstam cilvēku apbedījumi, kas līdz šim nebija zināmi, un šī informācija noder arī pētniekiem. Mēs tagad varam ļoti viegli pateikt, cik mums ir apbedījuma vietas, cik brīvas vietas, cik ir vietas, kur var veikt virsabedījumus, kā vieglāk nokļūt. Ļoti daudz ir arī cilvēki, kas ir, nu viņš atbrauc, nu vienalga viņš atbrauc vai no ārzemiem, vai no kādas citas valsts, nemaz, viņš grib zināt savu dzimtas vietu, un viņam nav problēma, nu viņš var apskatīties, un viņš var saprast, kuros kapos viņi ir, jo pa Latviju viņi ir ļoti daudz jau sakārtoti. Pašlaik Latvijā kopumā digitalizēti vairāk nekā 367 000 apbedījumu. Šogad noslēgt līgumu arī par Auces, Tērvetes, Durbes, Lielvādes un Vecumnieku novadu kapsētu digitalizēšanu. Santa Baumana, Klāvs Krastiņš, Vidzemes televīzija.